Nu, ko man ir maziņie? Par to kļavas sīrupu izrādījās ir taisnība. Dāņus paņēmām. Priekšā mums ir varenā Zviedrija. Ne, var jau teikt, ka neviens negaidīja. Nu, tad lai parādīs to spēku pret Zviedriem. Atgādināšu, ka Zviedrus šajā pasaules čempionātā neviens vēl nav piesmējis. Un mēs esam tur, kur mēs esam nopelnījuši būt. Nu ko, vai pelnu šīt stāsts šoreiz tiks izstāstīts? To mēs skatīsimies, bet jebkurā gadījumā lauvas sirdis ir latvieši. Es domāju, ka būs pagarinājums un Zviedriem trīcēs bikses.